Sveiciens zaļās gaismas skatītājiem! Šajā reizē turpināsim stāstu sēriju par profesiju transporta līdzekļu vadītājiem. Šoreiz kārt pienākusi pilsētas autobusu šoferim. Man jau viss ir ievadīts, es tikai gaidu tā kā sakot to laiku, vai ne? Bet tā pirms katra maršruta tad man ir jāievada ir displejs. Noskaidrosim, vai ir prātīgi jau mainīt ziemas riepas uz vasaras riepām un kādi priekšnoteikumi ir jāzina pirms to dara. Viņus visus uz zemes ceļ, kā jūs redzat, viņus ir tās diezgan gludas, viņus visas gribēs bišķiņ staigāt, tur atkal ir tā kā džipiem jau tāds rūkšs protektors, tās atkal ir labākas uz zemes ceļa, bet viņus zaudē atkal klusums, degvielas ziņā, ekonomija un tādas lietas tur viss tā mījās. Vienā dienā pilsētas autobusu šoferis nobrauc ap 200 km. Pasažieri norāda citus maršrutus, sanāk aizbraukt arī dažreiz garām pieturām. Tie ir tikai daži notikumi, kas ikdienā pavada autobusu šoferus. Andris Mickevičs par autobusu šoferi strādā vairāk nekā 10 gadus. Ikdienā Valmieras ielās jūs viņu redzēsiet pie 8. Maršruta autobusu stūras. Šoferis es visu laiku esmu, vai ne? Bet tā kā autobusu šoferis tad ir, nu, ja teiksim, kādi 6 gadi es arī pēc armijas, tagad 6 gadi jau, 6,5 būs, jā, un Anglijā kādi 4 gadi es braucu būtībā, jā. Nu, labi, tur ir tāds cits braukšanas stils un tā viss tā darīšana savādāk ir. Bet, nu, tā kā lielgabarīti, vai ne, tad jau 11 gadi jau ir, jā, tā kā saku, kopsumā. Tas jau agri sākās tas viss tā darbība. Bet pēc tam tikai bija pārtraukums un tagad atkal iesāka, jāsaka tā. Kādreiz jau redz jauni puikas jau nāca no armijas, vai ne, ko darīs, vai ne. Tāds autobusu šoferu darbs jau tas bija tāds prestižs darbs, jāsaka tā, vecos laikos. Pāris gadus Andris nostrādāja arī Lielbritānijā. Pamata darbs bija fermā, bet brīvajos brīžos sēdās pie Angļu divstāvīgo autobusu stūres. Pieredze neatkārtojama, jo Latvijā pilsētās autobusiem tomēr nav divi stāvi. Pa maziem ceļiem īpaši neviens nesteidzās. Ja? Tur tā diezgan kulturāli tie angļi ir un vienmēr arī tu centies pret viņiem būt, jo ceļi tur vismaz mūsu rajonā diezgan šauri tādi, tur ar tādām kabatām viss ir, ja lielais autobuss iet, tad tev tā kā saka jāceņšās ir palaist, vai ne, vai arī tad viegli tev palaiž, vai fūris nāk, tad tās iebrauc nišiņās un palaiž, jā. Nu, angļi kaut kā respektē autobusus, jāsaka tā, jo arī domā par viņa gabarītiem, līkumos, ka brauc, teiksim, mēs jau tā kā tas šoferis sēž jau aiz ratiem priekšpusē, vai ne. Virsbūvi tālāk, vai ne, un viņš jau respektē, ka tā iet pāri pa līniju, vai ne, viņš jau savlaicīgi apstājās, tev palaiž, pamirkšķina, vai ne, ka tu vari braukt, ja? Nu, pie mums jau tāda praksa nenotiek. Ir tādi kaut kādi tuneļi, vai ne, zem vilciem pārbrauktuviem, vai ne, nu, kā sakot, tad tur ir it kā augstums parādīts, bet, nu, tāpat tās vienmēr tu tā šaubies, vai tavs iet apakšā, vai neiet, vai ne. Tad ir bijuši gadiem piebrauc tā lēnām skaties, vai ne, vai iet apakšā, vai neiet, nu. Tomēr nekur nav tik labi kā mājās. Līdz ko Andris atgriezās Latvijā, arī šeit sēdās pie autobusu stūres. Tagad apskatīsim šoferi ikdienas ofisu. Te jau durvie pogas ir katrai atsevišķi abas kopā, ir, teiksim, jā, un ātrumi, automātiska ātrumkārba, draja, nu, kā saka, jau automātum ir, vai ne? Nu, pārējās podziņas tur tāds, tā kā informācijas pogas, tā kā saka, displejā paskatīties kādas kļūdas vai kaut kas, teiksim, tāda te gaismas atkal visas. Šitā te ir apkures sistēma, atsevišķi papildus apkure, tā kā sakot, ātrāk uzsilst motors un arī ātrāk vispār dzesēšanas sistēma uzsilst, jā. Tad mēs ātrāk tiekam pie normālas temperatūras un arī siltuma iekšā autobusā. Tāda, šeit vēl nav liekas tur? Un tas ir displejs, tā kā saka, būtībā ir ārspusē informācijas tas paziņojums un maršruta, kā sakot, uz kura pusi mēs braucam. Jā. Un būtībā viņš man rāda, kā sakot, tekošos tā, to vietu un nākošo vietu, nākošo pieturu. Mēs jau kavējam minūti? No, jā, mēs jau tagad drusciņi. No, tas nav nekas, mēs ievilksim, brauksim.
Man jau viss ir ievadīts, es tikai gaidu tā kā sakot to laiku, vai ne? Bet tā pirms katra maršruta tad man ir jāievada ir displejs un kas aparāts jāsagatavo, jāmaina reisa numurs, kas ir iedots jau man ceļzīmē, jāsaka tā. Sāksim kustību. Paldies. Lūdzu. Paldies. Pirmais maršruts jau sākās, teiksim, jau 4:00, ja, jābūt darbā jau ir, ja. Rezerve sākās mazliet ātrāk, kaut kād bez 15:00 no rīta, ja. Nu, un tad līdz kaut kādiem 6-7 jau visi maršruti jau ir izgājuši reisā. Autovadītāji nav ieraduši, braucot transportlīdzeklī pamāt pretim braucošam vadītājam, taču autobusu vadītāji ir tik lojāli, ka bez sasveicināšanās nevar pabraukt viens otram garām. Jā, būtībā tas ir tāds jau no seniem laikiem, kopš es sāju strādājis, ja, ar visiem šoferiem, kas brauc. Nu, vienalga, vai mazais busiņš vai lielais, bet galvenais, ka tas ir autobusu šofers, ja, un pamāt ar roku viņam. Autobusu šoferis gan uzsver, autovadītājiem jābūt tolerantākiem, iebraucot apļos. Mēdz rasties avārijas situācijas pavisam vienkāršas neuzmanības dēļ. Šeit arī ļoti bīstami vienmēr sanāk situācija, kad brauc augšā no kalna un nerāda pagriezienu tie, kas nāk no centra lejā. Ļoti daudz pagriezienu nerāda. Un tad, kad tu eji augšā, it kā tu esi ieskrējies, varētu braukt. Un tad tu tur skaties, vai viņš rādīs vai nerādīs, un tu nesaproti, ko darīt, braukt iekšā aplī vai nebraukt. Nu, tā kā autobuss diezgan lēni ņem tos apļus, tad es vienmēr rādu gan greiso pagriezienu, gan labo pagriezienu atkarībā, kā tu aplī eji, tā lai aizmugurēja braucošanu, viņš vieglāk saprast, uz kur pusi tu griezies un brauc. Nu, parastajos krustojumos sevišķi ir maz pārēdzams, teiksim, labais stūrs. Šeit tāpat jāskatās, kā tas pasažieris, cilvēks ir aizgājis prom no gāja pārējais, vai nav ātrāk, tu nevar skriet, jo savādāk jau viņam var uzbraukt virsū vēl. Autobuss ir garš un... Labi. Tā, 30, 40. Lūdzam. 8. maršruts būtībā ir... 8. maršrutā būtībā ir visvairāk cilvēki, jo tas ir saistīts ar slimnīcu, vai ne? Jo tāpat diezgan daudz cilvēku brauc uz turieni. Krustojumos baltā stoplīnija ir ne tikai ieteicamas, bet obligāts apstāšanās punkts. Īpaši to iesaka autobusu šoferi autovadītājiem, jo problēmas rodas labajos pagriezienos. Nu, jā, es jau tad skatos pēc kustības, taiksim, ja man neviens netraucē, tad es jau, tā kā saka, eju pāri, vai ne, un es būtībā neievēru nevienu noteikumu, jāsaka tā, jo, nu, es uzskatu tā, kad, ja es nevienam netraucēju, tad es arī būtībā neievēroju no tos noteikumus, jā, jāsaka tā, jo tā, lai es varu izgriezties droši un nevienam netraucēt un nemaisīt, jāsaka tā. Sprīdīts ir tāds, tā kā nav ikdienas maršruts būtībā, kas visu dienu jābraukā, jā, bet tāda kabatiņa, kur ir jāiebrauc, vai ne? Pamatā jau iet pa galveno ielu, pa stacijas ielu. Nu, tas ir arī nedrīkst aizmirst, vai ne, šoferu darbā, jā. Kad jāiebrauc Sprīdītī, teiksim, ir pa Kauguru ielu. Tie sanāca arī kaut kur izlaist pietur netīšanas. Nu, tas pats Sprīdīts jau arī gadās, kā sakot, visu dienu automātiski brauc pa galveno ielu, un tad vienkārši, tad, kad tu jau esi iebraucis galvenā ielā, atceries, ka tomēr ir jāiebrauc Sprīdītī, vai ne, pa Kauguru ielu. Jāskatās, lai laiks ir, man šeit viegli tagad ir sakarā šito displeju, ātri var acis uzmest un paskatīties, cik laiks ir. Tā kā saku, vai tevi plusā vai mīnusā, teiksim, kā man te rāda, ja, tad... Tā vienkāršāk ir kontrolēt. Nav jāskatās kā vecos laikos. Tā kā saka, bija tāda mapīta, vai ne, tad bija mēs sekojām. Ir jau tādi kurios bijuši, kad, teiksim, arī
nu, kā saku, pensionārs vai kāds invalīds, nu labi, viņam nav pa naudu, es jau neko nesaku, es jau nezinu, kur viņš brauks. Ja. Izsit viņam biļetu un viņš aizbrauc uz Kocēniem un tad, nu, šoferī, tu jūs apakaļ nebrauksiet, es saku, nē, man ir pārtraukums tagad. Un tad jau viņš nezina kaut ko darīt. Jāgaid nākošais ir. Jā, bet kurjozi ir tādi jau ir citreiz, kad tāpat rūpniecības iela, kad tur brauc, man nezinu, arī tāpat cilvēks vai pie kino, es neatceros, vai pie kino, vai pie kultūras centra iekāp iekšā, vai ne, un es tagad nobraucu pa kalnu lejā, un man ir 8. maršruts, es braucu, kā sakot, uz staciju, pa taisno man jābrauc ir. Es braucu, un šoferīt, jūs nepareizi braucat. Kā nepareizi? Jums taču par rūpniecības ielu jābrauc ir. Nevar būt, nu es taču pareizi braucu, vēlreiz apskatos laikos, un braucu pareizi. Otrā dienā satiek to cilvēku, un viņa pats smējās, un es taču gaidīju 4. Autobusu, jo 4. Visu laiku iet par rūpniecības tā kā visu dienu. Ne? Nu, neapskatās ielēts 8. Tā te ir. Pašreiz Valmierā pensionāri sabiedriskajā transportā var pārvietoties bez maksas. Šo iespēju seniori mēdz izmantot pat, lai vienkārši braukātos pa pilsētu. Tiesa šoferis norāda, laikā, kad pasažieru skaits ir ierobežots, vecāka gadagājuma cilvēkiem braukt vajadzētu pēc 9 rītā. Taču Andris ar savu darbu ir apmierināts, un labākais ir… Viss tas maršruts, kas ir saistīts ar labu ceļu manā uztverē. Jo labāks ceļš, jo viņš ir patīkamāks. Būtībā es tā neatšķiri, jāsaka, tā ir. Jo, tā kā sakot, patīkam ir braukt. Ja ir labāks asfalts vai ne? Nu, man patīk ar pasažieriem tāpat ir saskarsme un vismaz es jūtu, kad es cilvēkam esmu vajadzīgs, varbūt arī tā savā ziņā tā, jo tā kā saka, tomēr jau katru dienu iznāk darbs, cilvēkam kaut kādu labumu nes vai ne, teiksim, un tā. Viņus visus uz zemes ceļ, kā jūs redzat, viņus ir tās diezgan gludas, viņus visus gribēs bišķiņ staigāt, tur atkal ir tā kā džipiem, jo tāds rūkšs protektors, tās atkal ir labākas uz zemes ceļa, bet viņus zaudē atkal klusums, degvielas ziņā, ekonomija un tādas lietas tur viss tā mījās. Oficiāli no 1. Marta drīkst likt vasaras riepas. Laikapstākļi ir uzlabojušies un šķiet beidzot var likt skaistos apavus savam transporta līdzeklim. Taču eksperti norāda, ka riepu maju nevajadzētu steigties. Nu jā, nu kā jau mēs paši redzam, ka no rītiem tomēr vēl ir tas gan mīnus, 2, mīnus 5, dažreiz pat mīnus 8 bija vien dienu. Tas likums jau ļauj. Jā, mēs varam no 1. Marta braukt ar vasaras riepām, bet vai vajag, es domāju, ka noteikti vēl nevajag steigties. Nu, paskatāmies tos laikapstākļus, jo tā recepte ir gaužām vienkārši. Vidējā diennakts temperatūra tiklīdz ir jābūt vairāk kā nu, minimums plus 5 vidējā temperatūra, tas ir nakts un diena kopā. Tad mēs varam sākt droši domāt par vasaras riepu maiņu. Savādāk var sanākt kā slīd un tā tālāk. No 1. decembra transporta līdzekļiem obligāti jābūt aprīkotiem ar ziemas riepām. Tas ir kā bankā, nav nekādu atkāpju. Lai gan šozim CSDD ar valsts policijas pārstāvjiem piefiksēja daudz autovadītājus ar neatbilstošām vai pat vasaras riepām, lielākoties šoferi bija apzinīgi. Līdz 1. decembrim autovadītāji ir gatavi stāvēt garās rindās, savukārt servisos darbinieki strādā virsstundas, lai transporta līdzekļiem nomainītu ziemas riepas, taču vasarā nav tik izteikts riepu maiņu bums. Tas skrējiens uz ziemu ir stipri intensīvāks. Vasarā es pat ieteiktu vierīgi nogaidīt, nestāvēt tur baigās rindās pagaidīt. Nu, netiekam šodien nomainam rītdien, jo tai steigai nav pamata, jo tāda riepa pa to nedēļu, divām vai mēnesi, ko jūs pabrauksiet šādā laikā, kad ir plus 1 vai mīnus 2, nekas viņai ziemas riepā nenotiks, viņa nenodils. Bet nu, galvenais jāizskatīties tos laikapstākļus un tomēr atcerēties, ka nu, vasaras riepa nestrādā jau vairs pie plus 5 grādi, zem plus 5 viņi jau vairs nestrādā, viņi slīd. Pēc skata diezgan līdzīgas, bet kad pieeji tuvāk un ar pirkstu pataustam, var saprast atšķirības starp vasaras un ziemas riepām. Šī mašīnā vēl ir ziemas riepas pabrauktas, un tad jau to var redzēt, kad
Tā pirkstu paņemot ziemas riepi, jebkura viņa ir mīksta, jūs varat viņu tā kā pakustināt. Un ar to viņa arī rāda to pretestību vai neslīdu un tā tālāk. No asars riepa ņemam, jebkura viņa ir tā kā koks, liekas, kad viņai nav augstā laikā, ar ko saķerties, viņa vienkārši slīda. Nu, kas ir tās būtiskākās atšķirības tieši tajā zīmējumā, rakstā? Tas, nu, pat jau tas ir tīri tāds inženieru sacensība. Tur tas raksts var būt šķībāks, taisnāks. Tur viņi jau iet uz nu, zinātni un tehnoloģijas. Tā kā skatāmies, vai ir tās saucamās ūdens rievas, jo šīs ir tās, kas lietu spiež ārā to ūdeni, un tāpēc tā mašīna turās pie zemes, jo ja tās rievas nav, sākās tās augstamā akvaplanēšana, kas ir tad, kad ir ūdens, riepa, bet saķers nav. Un tad tā mašīnīte kļūst. Un tas arī ir svarīgi vasarā, lai būtu tas protektors. Nu, minimālais ir 1,6 atļautais, bet ņemat vērā, ka nu, viduvēji apmēram pa gadu sezonas laikā nodils pa 1 mm. Nu, ja jūs uzliekat kaut kāds 2 mm riepas, nu, it kā jau pēc likuma jau atļaus, tad vasaras beigās jau viņas ir jau viss. Ir vidēji nu, no 7 līdz 8 kānu kurē tas jaunai un padilušām. Nu, 5-4 tas ir tāds normāls minimums, ar ko vajadzētu sākt, kad ja domājat pa maiņu, jo nav jēga mainīt riepas, kurē jau ir 2 mm, tad tā maiņa jau sanāk tik dārga, kad pēc mēneša jāņem nost, tā kā jāmaina. Galvenais faktors, kas ietekmē riepu mūžu, ir nodilums un braukšanas stils. Asu izjūtu cienītājiem riepas ātrāk uzkarst, līdz ar to ātrāk arī nodilst. Taču ir vēl pāris nozīmīgi faktori, kas ietekmē riepu mūžu. Nepareizs spiediens, pārmērīgi liels svars transportlīdzeklī un rītošās daļas bojājumi. Kā norāda eksperts, tad riepām ir jābūt kvalitatīvām un uz to taupīt nebūtu ieteicams. Minimālais riepa protektora dziļums vasaras riepām ir gaužām neliels, tie ir nieka 1,6 mm, salīdzinājumā ar ziemas 4,4 mm. Tas ir tāds, nu, kā teikt, robeža, kas ir pats minimums. Nu, droši viņa nav, jāpatur prātā, kad tik līdz peļķis vai lielie lieti uz ceļa, tad jūs neesat pats drošākais uz ceļa, jo sākās tā akvaplanēšana. Viņas visas uz zemes ceļa, kā jūs redzat, viņas ir tās diezgan gludas, viņas visas gribēs bišķiņ staigāt, tur atkal ir tā kā džipiem jau tāds rūkšs protektors, tās atkal ir labākas uz zemes ceļa, bet viņas zaudē atkal klusums, degvielas ziņā, ekonomija un tādas lietas tur viss tā mījās. Degvielas patēriņš nav konstants un riepas patiešām to var ietekmēt. Līdzīgi kā spiediens, arī riepu izmērs var ietekmēt, cik liels riepas virsmas laukums saskars ar ceļa virsmu. Tas nozīmē, jo lielāks virsmas laukums, jo lielāka pretestība mašīnai ir jāpārvar. Platāks riepas nozīmē lielāku degvielas patēriņu. Nu, tur tie tehnoloģiji baigi paši cīnās ar to, jo tie divi dažādi nesavienojam, kā teikt rādītāji, ja tu gribi, lai degvieli vairāk, tā tad te riepai ir mazāk pretestība jābūt. Ja ir mazāk pretestība, viņa atkal nevar būt tik laba tīra uz bremzēšanu un tādām lietām, un te viņi tur mēģina cīnīties ar tām lietām, lai dabūtu to kopsaucēju. Teiksim, viņiem arī, nu, ja mēs parunājam par riepas marķējumiem, tad Eiropas Savienībā tā kā ledusskapiem ir klases, lai tīri vizuāli jūs saprastu, nu, kur tā riepa atrodas. Šī ir tā degvielas ekonomija, C klasa, tas ir tā kā vidus, bet tas ir tīri informatīvi. Tas nav tā, ka C viss ir slikti vai atkal viss ir labi. Tas tīri, lai tas, kas neko neorientējās par riepām, varētu saprast. Tas pats ir arī otrs radītājs apstāšanās ceļš slapjā uz slapja segumu. Nu, tas ir diezgan svarīgs, kad brauc un ir ekstrēma bremzēšana, tad tie metri daudz ko izsaka, kad jūs apstājaties ātrāk. Un trešais ir riepas skaļums, cik jūs viņu dzirdat salonā. Šī ir budžeta klases riepa, viņa ir starp vidu un jau tā kā uz augšīnu mazliet. Teiksim, ja paņem prēmium klases ražotāji, tad tie rādītāji, jūs jau redzat, ir vismaz pa klasīt augstāk. Nu, bet tas ir tīri informatīvi, jo tie ražotāji nav tur tāda liela kontrola, tur ir redzēts, kam ir A un A, bet nu. Katram sevi un savu transporta līdzekli cienošam vadītājam gribas, lai auto izskatās glauni. Viens no veidiem, kā to padarīt pievilcīgu, ir diski. Taču eksperts norāda, ka tos var viegli sabojāt, ja uzreiz pēc ziemas maināt uz vasaras riepām. Jā, nu, tā otra problēma ir pavasarī tās bedras, kas mums rodās un ļoti ātri viņas var iebraucot bedrēs sabojāt, bet, nu, protams, vasarā visiem patīk lielāki diski.
smukākas mašīnas un tā tālāk, bet nu, jā, nesteidzamies vēl ar to maiņu. Riepas funkcija ir nodrošināt saķere ceļa virsmu, aizsargāt riteņus pret nodilumu, kā arī samazināt vibrācijas. Mainot kādas sezonas riepas, svarīgi tās marķēt, lai zinātu, kurā auto pusē tās bija uzstādītas. Piemēram, pavisam vienkārši. Kreisās puses riepām uzrakstīt burtu K, labajām L, bet cik ilgi riepu komplekts kalpo? Tā būtības lepjās gumijas sastāvā. To mēs, nu, melnu, mēs jau neredzam, bet tā tehnoloģija ir gumijas sastāvā. Un jo labāk riepa, jo viņa ātrāk dilst un otrādāk. Jo gribas to ekonomiju, jo viņa ir cietāka, bet tad viņa atkal zaudē dažos parametros. Vajadzētu atcerēties arī, ja kad jūs liekat vasaras riepas, pat obligāti vajadzētu pārbalansēt. Pārbalansēt tās riepas pa jaunam, lai jūs zinat, ka jums sezonai gatava un jūs varat mierīgi droši braukt vasaras sezonā. Foršāk būtu uzticēt to servisiem, lai jo tie aparāti jau redz tos atsvars grāmas, pašam varbūt liekas, ka viss ir okay, bet braucot stūrīt vibrē un jā, iesaku pārbalansēt katru reizi, kā jūs mainat riepas. Pēc ziemas sezonas svarīgi ir parūpēties par riepām, lai tās stāvot garāžās saglabātos lietošanas stāvoklī līdz nākamajai sezonai. Ražotājs iesaka, riepas pirmkārt nevajadzētu glabāt atklātā teritorijā, vajadzētu vismaz zem jumta un tumšā telpā un apmēram plus 5 grādi. Tas ir tas optimālais, kā viņam patiktos, kā vajadzētu. Bet, nu, jā, galvenais nevajadzētu tiešā saules atstāt, lai saulīte tiek klāt, jo tad tā gumija izdala tos iekšā tos silikātus un viņi paliek mazjaudīgāk. Jā. Kā visām lietām patīk, vai viņas nomazgā no ziemas sāļiem, nožāvējam, liekam vai nu pagrabā vai kaut kur zem jumtiņa, garažā. Uz balkonu neatstājam, tur tiek saulīte klāt un tad jau viņas jums kalpos atkal nākamgad smuki. Jaunu visu uzlikt virsū, bez sals, tīri nomazgāt sals. Bet cik lielam spiedienam ir jābūt transporta līdzekļu riepās? Tas ir jautājums, uz kuru varēs atbildēt tikai automašīnas ražotāju ieteikumi. Būtiskākās lietas, ko auto ražotāji grēko, kad ir vairākas reizes sezonā paskatīties, braucot riepas spiedienus savus, tas ļoti ietekmē riepas nodilumu. Un tie laiki beigušies, kad ir konstanti divi vai divi nulties spiedieni katrai mašīnai. Paskatāmies durvīs vai rokas grāmatā ir rūpnīcas norādītie spiedieni, kas ir ļoti individuāli, ļoti atšķirīgi un tiem pievēršam uzmanību, jo no tā mēdz riepas dilt nepareizi savādāk. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc jārūdās, kad riepa ir kaut kur padilusi. Tas ir, jo šeit būs rakstīts tikai maksimālais, ko šī riepa vispār spēja izturēt, bet katram individuāls savu autiņu derētu paskatīties tos spiedienus, lai zinu, ka priekšā ir tāds, aizgriezt tāds. Un tie punktiņi, kas ir dzeltenais sarkanais? Tie ir tīri tehnoloģiskie, tiem nav īsti nekāda priekšpatērētāja, nekāda nozīme. Jāizmirstās, tad ik pa laikam, protams, jāpārliecinās. Cik tad vecs ir tavu autoriepu komplekts? Teiksim, tas būtiskākais, ko tagad skatās, ir tas riepas ražošanas gads, jeb vecums. Un tad šai par piemēru mēs varam paskatīties. Parasti tas ir divi skaitļi, viņi tādā ovāliņā iekausēti. Šeit ir ļoti labi redzams. Un tas pirmie divi skaitļi 0,7 nozīmē nedēļa, 7. nedēļa, un 2,0 ir 20. gads. Tātad viņi ražota 20. gada 7. nedēļā. Un tā var paskatīties. Nu, ražotā iesaka, kad riepas vecums, ja viņi tiek pareizi uzglabāti, ir pilnīgi normāli, ja viņi ir pat līdz 5 gadu veci. Tā kā nav jāstraucās, ka viņi ir tur 19. 20. gada, ka tas vēl nenozīmē, ka viņi ir kā banāni palikuši veci. Visu zaļās gaismas raidījumus jūs varat noskatīties RedTV mājaslapā. Brauksim prātīgi un tiksimies atkal nākamajā reizē.